mēs paši izvēlamies to, kas mūs apdraud. Izklausās kā vecāku morāli, vai ne? Bet paklausies. Ja kādreiz pie narkologa pēc palīdzības jaunākie pacienti nāca 14-15 gadu vecumā, tagad tie ir bērni 11-12 gadu vecumā. Mūsu vecāki šajā vecumā vēl krāja markas, bet mūsu draugi sēž rindā pie narkologa. Ja tu vēl nezini, tas ir ārsts, kurš palīdz ārstēties no alkohola un narkotiku atkarības. Neviens no narkologa pacientiem nav sācis lietot zālīti vai alkoholu, pieļaujot, ka reiz būs no šīm vielām atkarīgs un nespējis bez tām dzīvot. Arī draugi un slavenības žurnālos stāsta par eiforiju, nevis par to, kas sekos pēc tam. Zālīti viņi piedāvā beigos radošumā eksperimentus. Viņi vienā brīdī tev atver to radošumu. Bet tas joks ir arī, tas ir tikai tad, kad ir tas uzrāviens. Tajā pirmajā tajā augšupējā, tad, kad ir tas wow, yeah! Un tas otrais ir tad no tās augšas, ka pēkšņi tev sāk nākt miegs, un tev gribas ēst, un tu neko negribi darīt, un tev nestāv, un tu negribi iet kaut kur, negribi satikties, un nu, tāda apātija. Un tad, bļāviens, man ir kaut kas jāuzpīpē, šodien kāda melnbalna diena, kaut kas nav kārtībā, vajadzētu uzpīpēt. Kad tu lasi aprakstus par apreibinošajām vielām, cilvēki, kas grib, lai tu tās pērc, raksta tikai to, ko tu gribi lasīt. Viņi neraksta par halucinācijām, agresiju, panikas lēkmēm, vemšanu, atmiņas un runas traucējumiem. Viņi neuzraksta arī to, ka, lietojot marihuānu un spaisu, risks saslimt ar psihiskām slimībām dubultojas. Un, ja arī viņi to rakstītu, tu taču tāpat neticētu, ka tas var notikt ar tevi. Ka tas, kas vakar bija izklaide, šodien ir verdzība. Mēs bijām pirmie, kas nu, gandrīz vai tā kā importēja Latvijā snowboarda kultūru un trikus un visu kaut ko tamlīdzīgu. Teiksim, tas bija sākotnēji gaiziņā un visur tas jau bija Latvijā attīstījies, bet mēs ienesām vairāk to freestyle variācijas tur, un slaidošanas visādi tur variācijas. Un sākumā mūs sauc par olimpiskajām darībām. Snowboards bija ģirta dzīve 12 gadus. Sportā viņš izauga no puišeļa līdz olimpiskajai cerībai. Viņš krāja uzvaras un kausus, izbraukāja Eiropas, Skandināvijas un Japānas kalnus. Viņš bija čempions un arī normāls džeks un dauzoņi. Sākumā laikam tas viss, tas pirmais aliņš un tas pirmais kāsīts un tā pirmā cīgiņa, tas viss tāds brīnums un tāds piedzīvojums. Ja? Bet nu, pēc laika tas viss pārvēršās, tas tāds avans, ko tev iedod, tāda konfektīta, nu, pamēģina, kas tas tāds ir. Alkohols un vēlāk arī zālīte kļuva par fonu atbrīvotībai un arī radošumam, mūzikai, dzejai, gleznošanai. Tomēr drīz izrādījās, ka šai iedvesmai ir pretīgas sekas. No alkohola bija viegli, principā, aiziet prom pēc kaut kādu brīžu, pēc visiem tusiņiem un visu, es vienkārši sajūtu, ka tur ir pilnīgs tukšums īstenībā, ka tur nu, nav vispār nekā, ka tas ir tāda nu, virspuse tur wow, bet nu, tur, es nezinu, trūkst. Un cilvēciskās attiecības arī tajā visā, nu viņš ir tādas, nezinu, savā ziņā virspusējis. Savā ziņā viņš it kā iedod tev piekļuvi vien tiem dziļākajiem dvēseles slāņiem, teiksim, tur kārtīgi izrunāties ar savu draugu, tur kārtīgi samesties tur. Bet, un kā tad ir, ka jūs esat skaidrā, jūs tad varat izrunāties? Nu? Nu, tad otrais tāds moments bija zālīte. Arī tāds ļoti skaists piedzīvojums sākumā. Bet, nu, kas aizved vienkārši pie tā, ka tev grūti bez tā ir dzīvot. Tev ir labāk skeitot, kad tu esi uzpīpējis, tev ir labāk snovot, kad tu esi uzpīpējis. Tas, principā, pārņem tevi. Nu, tu kļūsti par to jau. Un, nu, tu vairs neesi pats īstenībā. Ģirds negribēja būt zālīte. Pārtrauktai kalpot viņam palīdzēja jautājums, ko īsti es vēlos savā dzīvē. Nevis draugi vai kompānija, bet es pats. Atbilde viņu aizvedu prom no tusiņiem, radot riebumu pret reibumu. Pēdējā sastapšanās ar to zālītes dieviņu bija, nu, tas bija tāda ļoti tāda dziļa, tādas attiecības, ka
Bet man, nu, pilnīgi tas bija tā kā man dvēsele vai augstākais es nonāku zemē un gandrīz vai, nu, ko tu dari ar savu dzīvi? Vienkārši šitā man sāka reāli bārt un man tik sūdīgi un es tur sapīpējies, pārpīpējies tur, un kad tev sāk tāda skaidrība no augšas, nu, ko tu dari ar savu dzīvi? Ārsti saka, cilvēki sāk lietot narkotikas un alkoholu tāpēc, ka nemāk dzīvot. Bet kā to saprast, nemāk dzīvot? Tas nozīmējot, ka cilvēki nemāk tik galā ar savām emocijām, piemēram, dusmām. Man bija kaut kāda milzīga sāpe ar tās, kā ļoti daudziem, manuprāt, ir izveidojās kaut kāds aizvainojums no tēva puses, man tas tēvišķais ir. Un tad bija pirmā reize, kad es tā kārtīgi piedzēros, bija kaut kāds cēsīs, nezinu, ar draugiem, arī slidotājiem, vēl kaut kādiem, bet piedzēros, nu, tā par riktīgam. Nu, es biju kārtīgi piedzēries, es vēl kaut kam iedevu, iesitu kārtīgi pa purnu sadevu kādam tur, un mani policija savāca. Un tēvam bija pazīstams tas policijas priekšnieks, kas man savāca. Un tas policijas priekšnieks zvana tēvam un saka, ka tavējais dēls ir savākts, un tagad ved uz mājām, man aizved uz mājām. Un tad man tur tas sprāga viss ārā, tās attiecības ar tēvu, un es sāku viņam, ka tu mani nemīli un pa to visu, un tad viss tas vienkārši sprāga ārā līdz tam mirklim, ka mēs sākām kauties. Mācēt dzīvot nozīmē mācēt izvēlēties to, kas nesabojā paša dzīvi. Ne visi pieaugušie to māku un ne visi jaunieši. Arī Mikus cerēja, ka alkohols un amfetamīns palīdzēs sadzīvot ar aizvainojumu. Nepalīdzēja, bet ievilka gadiem ilgā reibumā un mēģinājumos no tā atradināties. Mikus ir vairāk kārt ārstējies un šobrīd spēj par savām atkarībām runāt pagātnes formā. Tagad Ģirts un arī Mikus dara to, ko tiešām grib. Viņi dzīvo laukos, bauda brīvību no alkohola, narkotikām un kopā darina koklis. Saviem bērniem un mums visiem viņi abi grib teikt, ka alkohols un narkotikas spēj iznīcināt cilvēku. Tas tā, zināšanai. Dos man lūdzu datoru. Veikals darbojās uz labdarības principa, kad visa peļņa, kas tiek kūta, aiziet labdarības projektos visā Latvijā. Šeit esmu darbojies gan kā brīvprātīgais, gan arī algotu darbu. To, ka tagad sēž ratiņkrēslā, Rolands sauc par likumsakarību. Daudzas reizes ar savu rīcību viņš izaicinājis tieši šādu rezultātu – dzerot alkoholu un lietojot amfetamīnu. Arī trakojot ar mašīnu šajā pašā mežā, kad slēpjoties no policijas, uz klusa nomals ceļa viņš izbaudīja ātrumu. Bet ne par to šoreiz stāsts. Mūsu saruna ir pirmā reize, kad Rolands atgriežas pie ezera. Šajā dienā tieši pirms 8 gadiem dažās sekundēs notika, kas tāds, kas mainīja viņa dzīvi neatgriezieniski. Tas arī ir tas ezers, kur es ielicu. Es, kad ielicu no tās puses tur. Bet, nu jā. Es ielicu, un no sākuma viņa domāja, kad es kursabiedri domāju, ka es ākstos, bet meitene pateica, nu, ka ne, par tādām lietām viņš neākstās, un tā. Man bija sajūta, ka man savilka viss, rokas un kājas savilka tā. Nu, es nevarēju pakustēties, un tad tikai atceros, ka izvilku ārā un uz krasta gulēju. Un krastā gulēju un vēl atceros, meiteni raudājies, viņi vēl mirināja. Tad atceros, atbrauc ātrā palīdzība. Tad ielika mašīnā, tad pazuda vienā brīdī filmu. Izredzes izdzīvot bija niecīgas, bet Rolands izķeparojās. 2 gados izcieta 20 operācijas, un tad pamazām no gultas pārsēdās ratiņkrēslā. Arī tagad, 8 gadus pēc nelaimes, viņš aizvien mēģina atgūt spēkus un kļūt pastāvīgāks. Agrāk, ja es domāju tikai vairāk lielākoties par sevi, tagad
bet es tā vairs nedomāju par sevi, bet vairāk par tiem, kas man ir apkārt. Un tas man ir svarīgāks. Protams, fiziski varbūt es daudz ko nevaru kaut kādā ziņā. Tādā ziņā, protams, gribētos, kad es vairāk būtu patstāvīgāks un tā. Bet tas jau pats nav pats galvenais. Pats galvenais ir kas tev ir iekšā. Kas mums no Rolanda stāsta jāatceras? Tas, ka nevajag lekt neiepazītā ūdenstilpnē. Labāk peldēties oficiālā peldvietā, kur var iebrist no lēzena krasta. Ja esi sakarsis, ūdenī ej lēnām, pamazām. Drošāk peldēt ir tad, ja līdzās ir citi cilvēki, kas nelaimes gadījumā var palīdzēt. Rolands saka tā, ja mēs atcerētos tikai vienu noteikumu, pirms dari, domā par sekām, arī tad nelaimi būtu daudz mazāk.